Kembrijas grāfstēs no dīķa izvejots aligātoru kampējs bruņurupucis. Šis ir lielākais saldūdens bruņurupucis pasaulē, kura dzimtene ir Ziemeļamerikas dienvidi. Bīstams šis rupucis ir savu spēcīgo žokļu dēļ, ar kuriem var nocirst pat cilvēka pirkstu. Viena no bruņurupuča raksturīgākajām iezīmēm ir gliemežvākiem līdzīgās bruņas, pateicoties kurām viņš izskatās pēc maza dinozaura. Britu mediji vēsta, ka bruņurupuca dīķī pamanīja kāds cilvēks, kurš bija devies pastaigā ar suni. Pēcāk rupucis nodots Wildside Vets gādībā, kur darbinieki tam devuši iesauku pūkainais. Speciālisti pieļauj, ka pūkaino ir pamatis kāds eksotisko dzīvnieku īpašnieks. Bruņurupucis par savām jaunajām mājām turpmāk sauks īpašu savvaļas dzīvnieku centru Kornvalā.